mūžā neesmu nekad piedzīvojis kaut ko tādu, kad pilnīgi rokās to šķēpu nevar noturēt no tām bailēm, no tā uztraukuma, no tās sliktās sajūtas, tos sliktās dūšas. Ārprāts. Man likās, ka vienkārši galvā ir tik daudz domu. Nu, ja piemēram, lai sanāktu izcils metiens, ir jānokoncentrējās, tad es domāju par pilnīgi visu, par pēdām, par naglenu, lai tas nenotiek vēlreiz, lai nav uztraukums. Es pilnīgi jau krusolī aizvēru acis un sarāvos. Man bija tāda sajūta, ka es vienkārši jau nobijos, jau vispār pirms es izmetu. Viss. Gada ilgā ārstēšanās ir pieveikta. Līna mūze ir atpakaļ, un jāsaka godīgi. Psiholoģiski Līna ir vēl spēcīgāka nekā Jelka agrāk. Šķēps šajā sacensībās lidoja 56 metrus un 61 centimetru tālu. Taču tas no Līnas prasīja daudz nervu. Es tev varu pastāstīt, kas notika šodien. Nevaru pateikt, vai tas bija no uztraukuma, bet es atbraucu uz sacensībām čībās un aizmirsu botes. Kā var aizmirst botes, braucot uz sacensībām? Pirmo reizi mūžā un tiešām ne tur, kur man tiešām vajadzēja vēl vairāk uztraukties. Man pat nevajadzēja rezultātu redzēt. Jā, man bija prieks un tiešām asaras acīs, kā arī tagad saskrien par to, ka viņi ir atgriezusies. Manuprāt, pēc tik smagas traumas, tas ir pats galvenais savās mājās, izjust to, iziet cauri tām bailēm, būt atpakaļ, izmest visus metienus stabilā augstā līmenī. Tas ir viss, ko es vēlēju šodien redzēt no Līnas, un man prieks, ka izdevās. Pēc 10 mēnešiem rehabilitācijas tas bija tas smagākais darbs, ko es izdarīju. Šie jau ir ziediņi. Šis ir tas, ko es esmu ieguldījis to darbu, un tas rezultāts ir kā dāvana man. Tas, ka es esmu tagad vesela un tiešām var pats paiet, un tas ir pats svarīgākais, ka man tagad ir viss kārtībā, un es tiešām pozitīvi varu skatīties uz sezonu. 56 metri. Arī Inetai Radeviča šie Rīgas kausa ālaži paliks atmiņā. Tie bija pirmie vadot visu mūsu valsts vieglatlētikas saimi. Dienas vidū pat sacensību direktorai spēki izsīka. Es visur tur biju klāt un tur es tiešām uzlādējos, bet arī paņēmu pusstundu, pasēdēju mašīnā, lai atkal saņemties uz lielajiem Rīgas kausiem. Tāpēc acis ir nogurušas, es jūtu, ka varbūt es nevaru skaidri vairs izteikt savas domas, bet sirds iet. Protams, šie Rīgas kausi nebija vērienīgākie. Priekšvēlēšana cīņās par vieglatlētikas vadītājas amatu dziedots pārāk daudz laika. Un īstos cāļus varēs sākt skaitīt vien pēc gada vai diviem. Jā, vienkārši vairāk laika veltiet tieši šim projektam, kas, diemžēl, zinot manu stāstu, tu sapratīsi, ka man nebija. Es paļāvos vairāk varbūt uz komandu, nekā pati bija iesaistīta. Un tas man vienmēr izraisa tādas nepatīkamas sajūtas, kad es 100% nekontrolēju procesus. Šogad Latvijas vieglatlēti skrien, met un lec pēc pasaules čempionāta normatīva. Šobrīd to izdarījuši 10 mūsējie, bet būs vēl. Jāuzmet 83, bet laikam, kad nevajadzēja varbūt domāt par to tik ļoti un par to tehnisko, bet galvā ir aizsies domas, skatītāji, viss. Es nekad nebiju jūties tā, kā jūtos šodien tribīnēs. Kaut kāds 80 metrus samet, bet emocijas tā, kā uz visiem 90 bija. Un tie skatītāji palīdzēja man to visu celt, visu to celt rezultātu, bet viņi arī vēl drusku pacelt tā, lai mums tas 83, bet nekas, būs.